Karstajā laikā vissvarīgākais ir regulāri padzerties. Slimību profilakses un kontroles centrs norāda, ka pieaugušajiem optimālais daudzums dienā ir atkarīgs no ķermeņa svara, aptuveni 2 līdz 4 litri dienā. Uzmanība noteikti jāpievērš bērniem. Īpaši gribētu uzsvert bērnus, jo bērni atšķirībā no pieaugušiem viņu ķermenis procentuāli vairāk satur šo ūdeni, līdz ar to viņiem ir lielāks risks tā kā zaudēt un gudrā, tā kā valoda runāja, dehidratēties. Centrā atgādina par 3U principu – uzvelc, uzklāj, uzmanies. Jāvelk ir gaišs, viegls, elpojošs apģērbs, kas ķermeni nosedz pēc iespējas vairāk. Arī cepure, kas aizklāj kaklu un seju, saules brilles, kas pasargā no ultravioletajiem stariem. Tikpat svarīgi uzklāt saules aizsargkrēmu ar pēc iespējas augstāku aizsardzības faktora vērtību un to darīt 20 minūtes pirms došanās saulē. Arī pēc katras peldes, pēc katras noslautīšanās dvielību, pēc intensīvas svīšanas noteikums lietojam to krēmu biežāk. Un vēl viens U nozīmē būt uzmanīgam. Tātad paturēt prātā, ka viskarstākā un ultravioletā starojuma pilnākā dienas daļa ir no 10:00 rītā līdz 4:00 pēcpusdienā. Iedzīvotājiem jābūt uzmanīgiem arī peldoties. Centrs norāda, ka laikam kļūstot siltākam, noslīkušo skaits un traumu skaits pie ūdeņiem pieaug. Īpaši tas ir izteikts vīriešu vidu un, protams, šī alkohola klātesamība ir ļoti, ļoti izteikta. Šī noslīkšanas gadiem var teikt, ka pats Latvijas noslīkšanas profils ir vīriešu un alkohola reibums. Cits veids, kādā veidā atveldzēties no karstuma, ir šie brīvkrāni. Pašlaik Rīgā ir 25 brīvkrāni, no kuriem ik viens var ieliet savu ūdeni, un šogad tiks izveidoti vēl 11. Pirms došanās ārā jau iepriekš vajadzētu pārliecināties, kur ir tuvākā ūdens ņemšanas vieta. Svelmē nedrīkst autosalonos atstāt bērnus un dzīvniekus, arī ne uz īsu mirkli. Katru gadu speciālisti atgādina par drošības ievērošanu karstajā laikā, un tomēr nevienmēr tas tā notiek. Artūrs Aļševskis, Latvijas televīzija.